Re! Viss ēters ir te! Pirmo neatkarības gadu atmosfēra ar tirzniecības uzplaukumu un citām mežonīgā kapitālisma ekstrām. Topošā lietuviešu kinolenta stāsta par jaunu cilvēka pieaugšanu un dzīvi Dienvidu rajonā Šauļos. Svarbjāvs ir paties pagrindi. Galvenais ir paša varoņa transformācija, nobriešana. Caur šo personības transformāciju mēs redzam arī vidi, laikmetu un valsts transformāciju. Pačos aplinkos, pačo laikmečo, tai ir 93. Šis ir 93. 94. Gads, pats neatkarības sākums. Parādās daudz jaunu krāsu, ne visas ir īstas. Repeticija ir viss! Galveno varoni Rimantu atveido 24 gadus vecais Džugs Grinis, kurš filmā attēlotajā laika posmā vēl nebija dzimis. Arī Šauļu dialekta apgūšana nav bijusi viegla. Čia buvo, nu, tikrai vienas didžiausių iššūkių. Šis patiešām bijis viens no lielākajiem izaicinājumiem, jo pats esmu augštaitis. Akcentējums, īsākas galotnes, tas, kā mainās skaņas. Nu, mainimasis E i E, nu, kanģējumi visi galūni, visi šitie dalykai, turbūt. Šauļos filma tiek radīta pirmo reizi. Pilsētniekiem neierasti sabiedriskās vietās redzami aktieri un tehniskais personāls. Filmēšana notiek pilsētvidē, dzīvokļos, iestādēs. Šauļu mākslas galerijā nofilmēta aina ar kādreiz šeit notikušo atmodas laika grupas Biks koncertu. Liela uzmanība pievērsta tērpiem. Garderobē krājas simtiem apavu un apģērbu komplektu. Tā ir nabagu mode. Cilvēki valkāja to, kas viņiem bija. Daudz ko no padomju laika bija ļoti grūti atrast, taču mums izdevās. Toreiz parādījās importa preces no Turcijas un Polijas tirgiem. Kādā no šīm uniformām apģērbies arī romāna autors Rimants Kmita, kurš spēlē epizodisku policistu lomu. Kad redzi cilvēkus jau apģērbušos, tad jūties it kā tajā laikmatā. Sākumā visus pārņem smiekli, atceroties tā laika frizūras un apģērbu. Bet pēc tam pēkšņi nodomā, ka vairs nevēlētos atpakaļ. Daudz kas mainījies, tagad mums dzīve ir sātīgāka un garlaicīgāka. Galvenais, ka tiek atjaunots laikmeta gars, ko var sajust arī romānā. Šī ir vēlme atgādināt, kā mēs tajos laikos dzīvojām, mīlējām, dusmojāmies. Un man šķiet, ka filma to lieliski paveic. Man atrodo, filmas tā puikī dāro. Kinoteātrus Dienvidu rajona hronikas sasniegs 2024. Gadā.